Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā vakarā. Ieklausīsimies vārdos no Mateja evaņģēlija 16. Nodaļas. Jēzus tiem jautāja, bet ko jūs sakāt, kas es esmu? Sīmons Pēters viņam atbildēja, tu esi Kristus, dzīvā Dieva dēls. Jēzus viņam atbildēja, laimīgs tu esi Sīmani Jonas dēls, jo miesa un asins to tev neatklāja, bet mans debesu tēvs. Es tev saku, tu esi Pēteris un uz šīs klinces celšu savu baznīcu, un elles vārti to neuzveiks. Es tev došu debesu valstības atsvēgas. Tas, ko tu siesi virs zemes, būs siets arī debesīs, un tas, ko tu atraisīsi virs zemes, būs atraisīts arī debesīs. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētī mūs, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Kādā diskusijā izcilais teologs Jurgens Moltmans sacīs, es ticu, ka pēc pēdējās tiesas elle tiks iztukšota. Šī doma sakņojas teologa izpratnē par to, ka tie, kas ir miruši Kristū, bet tie, kas ir dzīvi Kristū. Neatkarīgi no tā, vai te atzīst Dieva klātbūtni vai nē. Dieva klātbūtne nav atkarīga no tā, vai tu atzīstam vai nē, bet tā ir klātesoša visā un visos. Līdz ar to katrs dzīvais un mirušais ir iekļauts tajā Dieva mīlestības klātbūtnē, kuru Jēzus sauca par tēvu, un kopā ar tēvu droši devās uz priekšu dzīvē un nāvē, un līdz ar to Dieva nākotnē. Interesanta doma, vai ne? Vēlāk savā dzīvē Moltmans kopā ar vēl citiem teologiem norādīja, ka Dievā atrodas arī viss laiks, pagātne, tagatne, nākotne un mūžība, viss ir Dieva klātbūtnes ietverts. Tas arī varbūt ir vēl interesantāk. Un izklausās daudz citādāk, nekā daudzi domā par to, kas ir elle un kas mūs sagaida mūžībā. Daudzi pieturās pieskata, ka mūžība nevar visus iekļaut. Tā nav inkluzīva. Proti tajā nokļūst tikai noteiktiem kritērijiem atbilstoši cilvēki, savukārt neatbilstošie nonāks mūžīgā ugunī un mokās. Un par šī ieskata ir saistīta ar domu, ka mūžībā pie Dieva būsim mēs, bet otrā pusē citi. Mēs būsim iekšpusē, bet viņa ārpusē. Starp viņiem un mums būs robeža. Debes vai elle? Šādiem uzskatiem saistība ar Jēzus mācību ir gaužā maz. Šī apsaistība ar robežu vilkšanu. Cilvēkā ir radusies pēc tam, kad viņš nelaikā un nevietā baudīja no labā un ļaunā atzīšanas koka. Līdz tam cilvēkam piemita Dieva dotā prasme un svētība vilkt nevis robežas, bet līnijas. Atcerieties, kāds ir cilvēks viens no svarīgākajiem aicinājumiem radīšanas procesā. Viņš deva visai dzīvai radībai vārdus. Tas nozīmē, cilvēks Dieva uzdevumā kļuva par visas dzīvās Dieva radības kartogrāfu. Viņš zīmēja radības karti. Taču ko dara kartogrāfs, ja viņš nokļūst kādā līdz šim neizpētītā apvidū? Viņš nosauc vārdā un iezīmē dabā esošos kalnus, ielejas, mežus, tuksnešus, upes, gravas, strautiņus. Viņš iezīmē kartē un nosauc to, kas ir. Pirmais cilvēks klasificēja Dieva radīto pasauli. Lāčus nosauca par lāčiem un norādīja, ka tie nepieder pie tās pašas branžas, pie kuras pieder piemēram skudras. Vai lapsas, vai skorpioni. Meži nav tuksneši un gravas nav kauni. Katrs tas ir kas cits, un tāpēc katram no tiem ir savs vārds.
Un šāda pasaules karta ir ļoti skaista. Tajā ir viss pieejams un atvērts, no mežiem tā pāriet pļavās, no pļavām kāpās, no kāpām jūrā, no jūrām klintīs, no klintīm tuksnešos, un tajā nav nekādu nepārkāpjamu un nocietinātu robežu. Nu jā, ne visam cilvēks gan var tikt pāri, bet kam nevar tikt pāri cilvēks, tam var tikt pāri, piemēram, tīģeris, vēl kaut kam tikai var tikt pāri putni, bet citam tikai zīvis. Taču tad, kā vēstīja pirmās Mozes grāmatas trešā nodaļa, cilvēks iepazinās ar ļauna un laba atzīšanas koku. Bet labs un ļauns ir kaut kas, kas tiešā veidā dabā nav atrodams. Dabā nekas nav ne labs, ne ļauns, jo viss vienkārši ir tāds, kāds tas ir. Nav labi koki un slikti koki vai labas upes un sliktas upes. Es teiktu, ka cilvēks ar šo koku iepazinās nelaikā un nevietā. Jo citādāk nav iespējams izskaidrot to postu, kas sākās pēc tam. Jo redzēt, ir dažas barības, kā to apgalvo apustuls Pāvils, kuras bērni nevar ēst. Un ir barības savukārt, kuras var ēst tikai bērni. Sava attīstības ceļa pašā sākumā cilvēka baudītais auglis no labā un ļaunā atzīšanas koka izrādījās nāvējoši nesagremojams. Turpinot šo metaforu, cilvēka iekšējā pasaule vēl nebija absolūti gatava šo augli uzņemt sevī, un tāpēc seks bija katastrofāls, jo vienīgais, ko cilvēks sāka kopš tā brīža darīt, nevis atzīt labo un ļauno, bet gan šķirot visu labajā un ļaunajā, pareizajā un nepareizajā, sliktajā un labajā. Labā un ļaunā atzīšana nav šķirošana. Tā ir gudrība par labo un ļauno. Tā ir labā un ļaunā pazīšana. Tā ir prasme ar to apieties. Tā ir prasme to integrēt vienā veselumā. Tas ir, ko šis koks māca un dod. Taču pirmā cilvēka dzīvē šī koka augļa samaitājas sākotnējo cilvēka šīs pasaules kartografēšanas spēju un to degradēja. Man šķiet, ka cilvēka spēja, tā sākotnējā spēja dot dzīvai radībai vārdus, ir tikai aizberga virsotne kādai daudz lielākai spējai, skaistākam uzdevumam izprast, saprast, izzināt, pieņemt, apvienot, mīlēt visu, kas ir, visu radību. Sākumu tu dod tikai vārdu, bet tad tu ej pie būtības, tu iemīli. Taču cilvēks vairs nespēja šajā viņam Dievu uzsētajā ceļā iet, jo tiecoties pēc tā, ko viņš vēl nevarēja un nespēja, viņš zaudēja to skaisto iesākumu, kas viņam bija. Viņš sāka vilkt robežas, pie tam iedomātas. Pie tam robežas savā galvā. Un kopš tā brīža par pasauli un cilvēku valda robežas, viņš patiešām ir, mēs visi esam apsēsti robežām. Un arī ar konfliktiem un kariem, jo tur, kur tiek novilkts robežas, tur, kur vienā pusē ir mans un otrā paliek tavs, tur konflikti ir neizbēga. Cilvēks sāka vilkt robežas, un tādu mēs šodien redzam šo pasauli. Tajā tikpat kā nav neviena vieta inkluzīva. Proti tāda, kas visu spēj ietvert. Viss ir robežu sarobežots krustu šķērs. Viens robežs nomaina cits robežs. Un viss lielākās cīņas visbiežāk notiek par robežām. Un paskatieties, kas notiek jau ar Ādamu uzreiz pirmā Mozes grāmatas trešajā nodaļā. Tikko, kā viņš bija baudījis no šī koka, viņš tūdaļ novilka robežu starp sevi un Dievu. Proti viņš paslēpās. Jo redzēt, tas, kurš paslēpjas, kaut kur ielien, skapī, aiz gultas, aiz durvē, radot mākslīgu robežu. Tikai tas, kurš paslēpjas, rada mākslīgu robežu. Piemēram, ielienot skapī. Nu, mēs zinām, ka skapī jau, piemēram, stāv drēbes, vai ne?
nu, viņas taču tur neslēpjas. Viņas tur stāv starp drēbēm un ārpasauli nav nekāda robeža. Skapa durvis, tu var atvērt, var aizvērt, paņemt, neņemt. Bet ja skapī jau vien cilvēks, tad ir pilnīgi skaidrs, ka viņš netaisās tur stāvēt un dzīvot. Viņš paslēpjas. Viņš novelk robežu. Pēc tam, kad Ādams un Ieva bija novilkuši pirmo robežu starp sevi un Dievu, pavisam drīz tik novilk nākamā. Kad Ādamam tika jautāts, kas noticis, viņš novilk robežu starp sevi un Ievu, teikdams, viņa ir vainīga. Viņa pati ņēma un man deva. Es jau neko, bet viņa. Un līdz ar to jau arī realitāte bija sagrozīta. Un viss, kas notika tālāk, tika kā ar vienu jaunu un jaunu robežu veidošanu. Un arī Dievs tika saredzēts kā tāds, kurš velk visstriktākās robežas. Mēs jau nē, viņš velk tās visstriktākās. Viņš izdzen no ēdens dārza, viņš nepieņem kainu upuri, viņš aizliec to un aizliec citu. Un no šīs grēkā krišanā radušās apsēstības, kas pat arī bija grēkā krišana, šī robeža vilkšana tiek pārnest arī uz mūžību. Jo, ja jau te viss ir sarobežots krustu šķērsu, tad skaidrs, ka arī tur būs. Taču nē. Dievs nenovelk nevienu pašu robežu. Un, ja gribam par to pārveicināties, mums ir vienkārši jāpalūkojas Jēzu. Viņš nenovelk nevienu jaunu robežu. Taisn otrādi. Viņš šķērso un par neko tura tās robežas, kas ir. Un ja Dievs nevelk robežas, ja Dievam nav mēs un viņi, tad dzirdiet un sudiniet uz jumtiem. Elle tiks iztukšota. Dievs rada pilnīgi inkluzīvu sabiedrību, kopienu un pasauli, kas vienā brīdī, kā apsavot pašsaprotam, sāk redzēt to, ka te ir vieta visiem. Katram izslēgts nav neviens, nepielaists nav neviens. Un baznīca ir šīs sabiedrības un kopienas pilotu projekts. Mums ir jāmācās tapt par šo pilotu projektu. Un tāpēc varbūt līdzās visam citam, ko šajā projektā ir vērts darīt, jā, ir arī atteikties no kādiem īpašiem cilvēkiem rezervētas ekskluzīvas mūžības. Mūžība ir inkluzīva, un Elle tiks iztukšota. Dieva žēlstība, kura redzama atklājusies Jēzū, tā ir neierobežota žēlstība. Nepastāv ierobežojumu, lai to saņemtu. Šai žēlstībai nav nekādu limitu, nav tā, ka tā pietiktu vienam, bet aptrūktos citam. Tās apjoms ir bezgalīgs. Nepastāv variants, ka tā kādam pietrūktu, ka kāds tiktu atgrūst no šīs žēlstības vai kristu Dieva nežēlastībā. Jo, redziet, Dievam ir tikai žēlstība, viņam nav nežēlastības. Un tā kā tā ir tik visaptvaroša un pārsteidzoša, tik neierobežota un nelimitēta, tad beigu beigās visas lietas taps jaunas caur Dievu. Jo viņš atver jaunu ceļu visai realitātei, jaunā realitātei. Viss tiek izlīdzināts Jēzū, un katrs, kurš jebkad ir dzīvojis vai jebkad miris, top dzīves kopā ar Dievu. Kāda varbūt teiks, ka tādā veidā žēlstīga tiek padarīta lēta, proti padarīt bezvērtīga. Taču, pieliekot žēlstībai šādus lēbeļus, mēs bieži vien mēram to pēc sevis. Bet žēlstība pieder Dievam, un tā nedara nekāda mūsu pievilktie lēbeļi. Kāda varbūt teiktu, ka runas par šādu nelimitētu Dievu žēlstību mazina viņa taisnīgumu. Taču arī tad, kad runājam par taisnīgumu, par Dievu taisnīgumu, izejas punkts jau esam mēs paši. Kad Pēters apliecināja to, kas ir Kristus, Kristus viņam teica, ne miesa un asins tev to atklāja, bet debesu Tēvs. Kad runājam par Dievu taisnīgumu šādā veidā, mēs bieži vien viņu mēram pēc sevis. Taču Dieva taisnīgumam ir daudz vairāk saistība ar izlīgumu, ar atjaunošanu, ar izglābšanos. Daudz vairāk ar kaut ko tādu,
kas varbūt mums ne visiem patiktos un liktos labi. Tā problēma ir, ka Dievs ir pārāk mīlošs. Viņš pārāk daudz mīl. Viņš ir tik mīlošs, ka neviens no mums nemīl, tā nemīl. Un mums ar to ir grūti sadzīvot, ka Dievs ir tik mīlošs. Un redziet, mēs jau gribam būt pirmie mīlestībā. Bet patiesībā Kristus ir pirmais. Viņš ir mūsu pirmais mīlējs. Bet cilvēkam nepatīk nevienā vietā palikt iepakaļ. Un tāpēc mums ir tik grūti sadzirdēt un uzņemt kaut ko tādu, ko atklāja nevis miesa un asins, bet Tēvs debesīs. Jo pestīšana ir vairāk stāsts par Dieva žēlstību un spēku, kas atklājās Jēzus mīlestībā. Un tas nav stāsts par pestīšanu no kaut kā, bet par Dieva mūs visu kopā sapulcēšanu priekš kaut kā. Un ja tā, tad jautājums par Elli izraisa lielu apmulsumu. Kas Elle ir Elle? Vērts pajautāt. Ebreju bībelē kāds īpašs koncepts par Elli nepastāv. Katrs, kurš nomirs, dodas uz gaidīšanas vietu, uz nobriešanas, pirms piedzimšanas vietu, kuru sauc par Šeolu. Jaunā derībā Jēzus runā par geogrāfisku vienu vietu Gehenna, kas bija Jeruzālēmas getliņa, atkrituma dedzināšanas vieta aiz Jeruzālēmas mūriem. Un Gehenna bieži vien tiek tūkot kā Elle. Citi jaunās derības autori par Elle runā ļoti skopi, jo atrodas jau jaunās dzīves un Dieva valstības svinību gaidās. Piemēram, Clive Staples Lewis, viens no lieliem kristīgiem domātājiem pagājušā gadsimtā, noraida tādu tradicionālu burtisku izpratni par Elle. Luisam Elle ir cilvēcības atņemšana, ļoti svarīga. Cilvēku vērtības noraidīšana. Tā ir Elle. Citi domātāji runā par Elle kā par tādu procesu, kurā kāds izvēlas atņemt cilvēcību tam, kas ir cilvēcisks. Tāds kā tāds dehumanizācijas process. Ko tas saka? Patiesībā tas saka to, ka Elle ir tad, kad ir cilvēki, kuri citus neuzskata par pilnvērtīgiem cilvēkiem. Elle ir tad. Un ja tā, tad jāsaka, visa pasaules vēsture lielā mērā ir bijusi Elle. Un daudzjādā ziņā joprojām ir. Ja kādi cilvēki ir mazāk cilvēki nekā citi, tā ir pazīme, ka te varbūt smaržo pēc Elles. Jo tikai Elle ir cilvēki, uz kuriem mēs lūkojamies kā uz atkritumiem. Varbūt Jēzus savīdzinājums ar Jeruzālēmas getliņiem nebija nemaz tik nepareiz. Jēzum, debes un Elle ir šīs dzīves tēma, nevis kaut kas pēc nāves. Kad Jēzus runāja par mūžīgo dzīvi, viņš runāja par dzīves kvalitāti, kuru var piedzīvot šajā dzīvē, nevis kaut kad pēc nāves. Un ja viss laiks, visi dzīvie un mirušie ir ietverti Dieva dzīvē, tad tā arī ir augstākās kvalitātes dzīve. Tā ir tā dzīve Dieva žēlstībā un tev un tagad. Un Dieva dzīve nevar ierobežot nekas, arī Elle. Un tas nozīmē, ka ja arī Elle ir ietverta Dievā, tad Elle tiks iztukšota. Jo tieši tie, kuru dzīvi mēs padaram par Elle, atņemot tiem cilvēcisko vērtību, samazinot viņu cieņu, nicinot viņu dzīves un izvēles un nostājas tie, kuri ir mūsu acīs atkritumi, tie piepeši kļūst pirmie. Tie, kuri mūsu prāt nonāk Elle, izrādās, varbūt ir pirmie kandidāti uz debesīm. Jo pēdējie būs pirmie, bet pirmie pēdējie. Un arī beigās daudzi saugs kungs, kungs, bet Jēzus teiks, es jūs nepazīstu. Bet nu, jums ir iespēja man iepazīt. Nesauciet kungs, kungs, bet nāciet un redziet, kāda ir jaunā pasaule. Nāciet valkā no savas Elles, kurā paši sevi esat iedzinuši un ierobežojuši. Un kaut kā es ticu, ka tieši tāda ir mūsu visu nākotne. Ka Elle tiks iztukšota un mūžīgā dzīvība ietvers visus. Un tas būs tikpat pašsaprotami, kā elpot. Un ticība Jēzum, man šķiet, ir arī ticība tieši šādai
nākotnē. Āmen.